Re, viss ēters ir te! Labrīt! Vakardien pēc ārkārtas valdības sēdes Krišāns Kariņš, ministra prezidents, informēja to, ka viņš uzdos izglītības un zinātnes ministrijai sazināties ar Starptautisko hokeja federāciju, lai lemtu par Baltkrievijas kā vieno pasaules hokeja čempionāta rīkotāju valstīm nomaiņu saistību ar Baltkrievijā notiekošo situāciju un valdības attiecīgi agresīvo režīmu pret tās iedzīvotājiem. Kāds ietekmēs Latvijas pusi un Latvijas iespēju organizēt arī čempionātu nākamgad, sazinājāmies ar Edgaru Bunci, Latvijas orkomitejas vadītājiem. Labrīt, Edgar! Labrīt! Noteikti šī situācija vēl vairāk apgrūtina jūsu darbu, bet iztulkojot, ko šis paziņojums nozīmē praktiski, tas nozīmē, ka jūs paužiet savu nostāju par to, kas notiek Baltkrievijā un meklējiet citus variants, vai praktiski, ko tas jums paver? Patreiz mēs nemeklējam citus variants un jāatzīmē, ka Pasaules hokeja čempionāta organizators ir Starptautiskā hokeja federācija un kongresā tika balsots par šīm divām pilsētām, Minsku un Rīgu, kas rīko čempionātu. Un tādēļ šobrīd tā situācija, protams, ir ļoti slikta un uzsāktais dialogs ir ļoti labs process, kā virzīties uz priekšu. Valdības nostāja saistībā ar notiekošo Baltkrievijā ir attiecīgi augstākajā līmenī, kas mūs skar. Praktiski tas nozīmē, ka, ja pieņemsim Baltkrievijai noņem pasaules hokeja čempionātu, tas ietekmē mūsu iespējas rīkot attiecīgi paredzētās mūsu spēles vai ko pēc līguma tas maina? Es domāju, ka mūsu iespējas rīkot čempionātu tas nemaina. Un, protams, teiksim, izmaiņas kā tādas mazliet pārāk ir spriest, vai tas notiks un kā tas notiks. Bet jebkurā gadījumā arī Kariņkungs ir minējis, ka mēs vēlamies, lai Rīgā čempionāts notiktu. Un ar čempionātu saistībā, protams, kad tas ir liels notikums ne tikai hokeja sabiedrībai, bet arī valstī kopumā. Kariņa paziņojumā arī bija tāda frāze, ja Starptautiskā hokeja federācija būs bezdarbīga šajā jautājumā, tad Latvijai vienkārši varētu atteikties no čempionāta rīkošanas. Šajā gadījumā jūsu pusē orkomitejai, kas ir attiecīgi primārais valdības lēmums vai Starptautiskā hokeja federācija? Jo valdība ir sniegusi atbalstu čempionāta rīkošanā, bet čempionāta turētā ir Starptautiskā hokeja federācija. Taisnība, un es gribētu teikt, ka būtiskākais šobrīd ir nepieņemt pārsteidzīgus lēmumus. Jebkurā gadījumā mums visiem jāsēž pie galda un jāskatās, kā mēs varam virzīties uz priekšu un kā attīstās situācija Baltkrievijā. Un tikai pēc tam, kad ir nosīt pienācis pēdējā diena, kad kaut ko var mainīt, tikai tajā brīdī būtu jāpieņem kādu lēmumu un jāskatās, kā mēs varam organizēt šo čempionātu, nepazaudēt to un organizēt Rīgā tās spēles, kas mums ir paredzētas. Protams, šobrīd, kā jau pats minēja, ir grūti projicēt, kas notiks tuvākajā pārskatāmā nākotnē, bet provizoriski, cik Latvija ir gatava, lai maiņas gadījumā Latvijā notiktu fināli vai attiecīgi citi pusfināli un cik tam mēs esam gatavi? Jebkurā gadījumā pasaules čempionāta lielākā daļa tiks jau tajā brīdī būs pagājusi un pēdējās četras spēles noorganizēt Rīgā vai jebkurā citā vietā jau ir tikai tehnikas jautājums. Un es domāju, ka tas neprasīs ne papildus būtiskus ieguldījumus, ne arī kaut kādas, teiksim, administratīvas darbas. Līdz ar to es gribētu teikt, ka dažādiem pavērsieniem esam gatavojušies, analizējam šo situāciju ne tikai no situācijas Baltkrievijā, bet arī saistībā ar koronavīrusa izplatību un epidemioloģiskajām prasībām. Līdz ar to sadarbībā ar IHF un sadarbībā ar pārējām valstīm skatāmies un pētam situāciju un gatavojamies dažādiem scenārijiem. Tad aptuveni epidemioloģijas apsvērumu dēļ jau ir izstrādāts plāns B un C un teorētiski var uzrunāt kādas valstis, ja gadījumā Baltkrievijā nevarētu notikt šī apsvērumu dēļ. Un, protams, konkrētā situācija Baltkrievijā vēl vairāk vērš iespējamību, ka tas arī varētu arī notikt citā valstī. Vai konkrēti ir uzrunāts kādas citas valstis? Par citām valstīm es nezinu, tā ir IHF kompetence, bet ja mēs runājam par epidemioloģisko situāciju, tad Starptautiskā federācija ir uzsākusi monitoringu programmu, kas ietvers arī visus pasaules čempionātus, sākot no U18 zemākās divīzijas un beidzot ar mūsu čempionātu. Katram čempionātam ir noteikts datums, kad attiecīgi ir jāpieņem lēmums, kādā veidā šis čempionāts notiek.
kādiem nosacījumiem, ar kādiem apmeklējumiem, ierobežojumiem, karantīnām un tā tālāk. Un mūsu pasaules čempionāta kontekstā 21. janvārs ir noteikts kā pēdējais datums, kad jāpieņem lēmums par to, kā tiek organizēts čempionāts Rīgā. Protams, jūsu darbs rita Latvijā, bet kāda ir komunikācija ar Baltkrievijas kolēģiem, jo, protams, situācija valstī ir saržģīta, ko varbūt esat no viņiem dzirdējis, cik varbūt viņiem ir vēl vairāk saržģīta situācija šobrīd? Komunicējumi ar Baltkrievijas kolēģiem katru dienu, pat tās dienas, kad nebija internetu pieslēguma, darbojās telefona sakari, sazvanījāmies un aptuveni zinām, kā viņi paši jūtas. Protams, ka tas cilvēcīgi nav vienkāršs process un vienkāršs laiks, bet tajā pat laikā iespēja robežās viņi turpina darbu un skatās pozitīvi, jo tomēr hokejs ir nedaudz cita, teiksim, pasaule un hokeja čempionāts ir priekš līdzjūtējiem, hokeja čempionāts ir priekš komandām un šajā brīdī, teiksim, ļoti gribētos, lai tā situācija nomierinās un cilvēki iziet uz dialogu, lai tas nekādā veidā neietekmētu pasaules čempionātu norisi. Kāds kopumā viņiem noskaņojums, kāda provizora situācija viņi prognozē? Ja mēs jau izskatām variants, ka Baltkrievijā nenotiek, varētu nenotikt, tad uz ko viņi cer? Viņi neprognozē. Viņi ir, teiksim tā, cilvēcīgi, ļoti viņi žēl, viņi ir bēdīgi. Viņi ir nesapratnē par to, kas notiks kopumā, un tad pat laikā tāds nedaudz izmisums varbūt jūtams, bet tad pat laikā, es domāju, no hokeja čempionāta organizācijas viedokļa, viņi ļoti cer, ka čempionāts notiks un ka Baltkrievija piedzīvo šos svētkus. Paldies, Edgar, ka pievienojies mums šajā rītā un katrā ziņā cerēsim, ka Latvijā vismaz mums paredzētās spēles un grupu turnīrs notiks un pavasarī varēsim baudīt hokeja svētkus Latvijā.